Schuhe hat das Atrod, die Schiff, Kontinent, Brete, ja, Husse. Aber dann hat er gesehen, das Wort, Brete, ja, Husse. Kommen Sie, Mr. Dosimies. Ir tad laik, kad pirms varėme jas jums galėm šeit vermams, dar žanau tik pirmie kino sens. Un kada vakaros šeit prie kino teatriem Parks un Marine, vērējās garas rindis un pilsoņi nereizi vien sakāvās, lai tiktu pie karotās biļetes uz sens, gudri prāti sāka šķetināt. Kāpēc? Kāpēc kino ir kļuvis tik populārs par tādu modas lietu, kas aizrauj gan mazus, gan lielus. Lūk ir kāds viens no atbilžu variantiem. Kino, dod iespēju kaut uz brīdi pabūt citā pasaulē vai citā zemeslodes nostūrī. Un ļauj mums justies kā piedzīvojumu līdzdalībniekiem. Un tieši tas arī mums šeit sagaida dzieniemie svētku dalībnieki. Mēs kopā ceļosim uz zemi, kur saules netrūks nekad. Gan dāmas, gan kungi terpjas spilgtos tērpos un par šīs zemes mariači dziesmām koku un kaktusu pēnā sapņo katrs trešais banku aplaupītājs amerikāņu vesternos, gan arī daudzi no mums. Cienījumās dāmas, godātie kungi, Meksikas melodijas, mariači, šis savienojums, lai jūs tur nedaudz nelielā intrigā, pavisam nedaudz pēc neilga brīža, ar jastriem, lustīgiem un pavisam savādākiem ritmiem nekā līdz šim, mēs turpināsim mūsu skaisto kino ceļojumu. Šobrīd neliels brīdis atelpai, mums vajag brīdi, lai sakrāmētu, saliktu, izmēģinātu, kā saka tautā modīgi, piešautu mikrofonus, lai tas skanētu vēl desmitkārtīgi skaisti.